Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā svētdienā. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības mums šai Baltijai svētdienai ir doti no Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļas. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu, bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja, miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam sacīja, tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji, laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Viens tēls, bez kura nevar iztikt nevienas lieldienas un lieldienu laiks, manuprāt, ir Jēzus māceklis Toms. Viņš ir īpaši dārgums Jāņa evaņģēlija lieldienu stāstā. Mani gan mulsina jaunā derībā atrodamais virsraksts šim stāstam. Tas ir Toma neticība. Bet etiķetēm nevienmēr var ticēt, vai ne? Ja vienmēr ticēsim etiķetēm un aku neieklausoties, saprāt balsī ņemsim par pilnu visu, kas uz tām rakstīts, varam iekūties lielās nepatikšanās. Toms nav neticības paraugs. Viņš patiešām ir liels dārgums, par kuru evaņģēlija teksts mums vēstī nevis tāpēc, vai rādītu kādu neticības paraugu, bet gan to, kā vajag ticēt. Toms ir pierādījums tam, ka izvēloties savu ceļu un ieklausoties savās vajadzībās un ilgās, tu sāc kādu nedrošu no daudziem kritizējamu, apšaubāmu ceļu, kura augļi nav redzami uzreiz. Toma un arī viņa sarakstītā evaņģēlija dzīves stāsts ir šāds pārsteidzošs, ārpus konvencionālajiem rāmjiem, ārpus ierastajām kategorijām mirdzošs tēls, par kuru interese nevis ar laiku noplok vai kļūst banāla, bet kāpinās. Toma liktenis ir neapskaužams. Šķiet, ka uz mūžu viņu pavadīs šis leibelis neticīgais Toms. Šķiet uz mūžu viņa savu laiku pazaudētais un tagad atrastais evaņģēlijs būs par iemeslu cīniņiem un šķēpu valšanai, kuru vieni apkaros un citi pielūks. Viņš ir kā tāds vīģis koks vīna dārzā, tik atšķirīgs no visiem pārējiem kokiem, no viņa augļiem neiznāk izspiest vīnu, un daudziem šķiet, ka tādēļ vīģis koka augļi ir vispār nekas. Un arī nevienmēr tie vispār ir. Un tad ir liels kārdinājums šo koku nocirst un izmest vai velti neatņem spēkus, kas nepieciešami vīna dārza kokiem. Taču vienmēr ir kāds dārznieks, kurš par vīģis koku uzņemas īpaši rūpi. Toms iedvesmo un stiprina visus sava ceļa gājējus. Tos, kas vēlas nevis apmierināties ar virspusējiem vairākumam pieņemamiem spriedumiem, bet iet dziļāk. Tos, kas par savu uzdevumu uzskata došanos ceļā, nevis tikai saspiešanos ciešā kopā ar citiem un ar savām sāpēm, jautājumiem, bailēm un neziņām, vienkārši kā plāksta ar uzlīmējot piederību pie kādas grupas, kas aizslēdzas no visas pasaules, aizslēdzas durvis vai saglabāt šķietamo autentiskumu un vienīgo, kas mums palicis.
Varbūt bez šādiem tomiem un vīģes kokiem mēs tā arī līdz galam nesaprastu, ko Jēzus ir domājis. Gan mums ierasto evaņģēliju, gan arī tom evaņģēliju vārdiem runājot, kur Jēzus saka, droši vien cilvēki domā, ka es esmu nācis vai mest mieru uz zemes, bet viņi nezina, ka es esmu nācis mest nevienprātību uz zemes, uguni, zobeni, karu. Jo būs pieci, kuri būs vienā mājā, trīs būs pret diviem un divi būs pret trim, tēvs pret dēlu, dēls pret tēvu, un viņi tur stāvēs katrs par sevi. Protams, Toms nav vienīgais veids un atbildi uz jautājumu, kā ticēt. Bet mēs nekad nedrīkstam izlaist no acīm Toma svētību, jo viņa svētība ir tūkstoškārt lielāka nekā viņa neticība. Bet pirms runājam tālāk par Tomu, vēlos jums līdzdalīt kādu domu, kura manī vakar no rīta aizķērās. Vakar vakarā sestdienas kontemplatīvajā dievkalpojumā mēs jau runājām par to, ka tieši tikpat ilgs laiks, kā pirms lieldienām ir gavēņu laiks ar saviem aicinājumiem, uzdevumiem un grūtībām, tikpat ilgs laiks ir arī laiks pēc lieldienām, līdz pat Jēzus debesbraukšanas jeb debesīs uzņemšanas dienai. Taču jau laikam pirms lieldienām mēs pievēršam īpašu uzmanību, mēs uzsveram tā dziedinošo nozīmi, aicinām piedalīties gavēņu laika akcijās 7 nedēļas bez, par gavēņu laiku raksta mēdīji un atturēšanās no tā vai cita, kā tas ir topā. Tajā laikā mēs cenšamies, mēs apņemamies, mēs stāstam citiem, ko mēs esam apņēmušies, pieredzējušie dod padomus, caurkritušie klusē, tad pēc lieldienām tas viss apklust un dzīve atgriežas vecajās sliedēs. Šogad gan iznāca tā mazniet komiski. Atceramies, ka šī gada gavēņu laika akcija bija 7 nedēļas bez tūlītu un tūdaļu, aicinājums uz pacietību, uz nesasteigtām afektīvām rīcībām un lēmumiem, aicinājums nesteigties ar apsūdzībām, labāk apstāties, apdomāt nekā spiest gāzes grīdā un visu nodarīt pēc iespējas ātrāk. Šie labie nodomi kaut kā mazliet vienā brīdī ieklemējās, bet nu, gavēņu laika beigas bija kādas bija, taču nu tas viss ir beidzies un gavēnas un visas tās akcijas ir beigušās un atklājies, ka priekšā mums ir jauns 7 nedēļu gājums. Tikai te nu mēs esam daudz vairāk bez padoma, kā gavēņu laikam iesākoties. Jo šīs 7 nedēļas, kas mums ir priekšā, ir nevis bez, bet ar. 7 nedēļas ar augšām celto. Tā varētu nosaukt šo laiku, kurā esam iegājuši. Īpašas Dieva klātbūtnes meklēšanas, pamanīšanas, vērošanas laiks. Skatoties, par ko šajā svētdienā attiecībā uz mācekli Tomu drasās runāt kolēģi citur pasaulē, uzdūros uz kādas dāņu mācītājas prediķi, kurā viņa runā par pieskārienu nozīmi. Un ka Toms pieprasīja šos pieskārienus no Jēzus. Viņš vēlējās ievikt savu pirkstu viņa brūcēs un pieskarties viņa sāniem. Tad atminējos, ko šad un tad pieminu kristībās. To, ka gandrīz visi bērni, kuri piedzimst, drīkst vismaz stundu pēc piedzimšanas guvēt uzlikti savai mātei uz krūtīm. Klusi un mierīgi, ķermens uz ķermeņa, piekļaujušies klāt. Un tas ir labi, jaundzimušā elpošanas, sirds ritma, ķermeņa temperatūra stabilizēšanai, tas viss saskaņojās ar to vīlo ķermeni, uz kura bērns uzlikts guļ. Taču arī tas, kā veistī pētījumu, nāk par labu bērna emocionalitātes un sociālās inteliģences attīstībai. Un ne jau tikai stundā pēc piedzimšanas, bet arī dienās, nedēļās un mēnešos pēc tā pieskārieni un ilgstošs un regulārs ķermenisks kontakts mazajam bērnam ir ļoti svarīgs un ir ļoti būtisks pienesums tam,
lai bērns pamazām tiktu sagatavots dzīvei, kurā būs daudzi kontakti un attiecības, kur būs jāiejūtās citos cilvēkos un ar tiem jāsasaistās un tiem jāpieķerās un no tiem arī jāatraisās. Un tikai tad, kad ir pagājuši šī stunda pēc piedzimšanas, tikai tad bērni tiek svērti un mērīti un apģērti un tā tālāk. Vai tas tā vienmēr notiek arī pie mums, to es nezinu, bet citur Eiropā šāda praksa esot ļoti ierasta. Un mēs daudzi, kas šeit esam, pavisam droši, to neesam pieredzējuši. Jo, kad mēs pirms daudziem gadiem piedzimām, ļoti iespējams mums netika dota šāda stunda. Tikko kā piedzimām, to daļ mūs ņēma, svēra, mērīja, mazgāja, apģērba, ietina kā mazas mūmijas, lai mēs nevarētu pakustēties, un tikai tad, kad viss bija sagatavots un sapakots, tad jau mūsu mammas varēja mūs saņemt kā tādas paciņas, un starp mums un viņas ķermeni tad bija vesels autiņu blāķis. Un tas pavisam noteikti ir atstājis iespaidu. Un varbūt ir aizmetnis daudzām citām mūsu tālākām grūtībām, kas saistās ar mūsu ķermeņiem, ar mūsu spēju piesaistīties un atraisīties. Un kristībās es saku tā, šad un tad, ka tāpat kā bērns uzreiz pēc piedzimšanas tiek uzveikts mātei uz krūtīm ķermenisku un emocionālu, tā kristībās tas notiek garīgi. Kristības iezīmē brīdi, kad bērns tiek uzveikts Dievam uz krūtīm, un tas ir bērna dzīves pirmā posma uzdevums šo saiti sajust, piedzīvot, tai uzticēties. Šo bezgalīgās mīlestības devu saņemt pēc iespējas ātrāk, jā, saskaņoties ar Dievu, garā, sirdī un miesā. Un tas, manuprāt, ir labs sākumpunkts un labs handikaps laimīgai un piepildītai, ar sevi apmierinātai, autentiskai, godīgai un veselīgai dzīvei tālāk. Un redziet, ko es iedomājos. Šīs svētdienas nosaukums, zīmīgā kartā, ir Quasimodo geniti, kam ir netik daudz saistība ar Quasimodo, bet gan ar vārdiem no 1. Pētera vēstules 2. Nodaļas, ko jau dzirdējām, jo Quasimodo geniti nozīmē šie nu pat piedzimušie, jaundzimušie. Tātad šie vārdi skan, lūk, kā nu pat piedzimuši bērni augstiet pēc tīrā garīgā piena, vai to baudot jūs kļūtu pieauguši pestīšanai, ja vien jūs esat baudījuši, cik kungs ir labs. Un tas ir pilnīgi desmitniekā teikts, jo tur pilnīgi skudriņas iet pār kalviem, cik ļoti tas viss sakrīt vienu vietu. Apustuls apgalvo, lūk, ja mēs neesam kā jaundzimuši bērni baudījuši, cik kungs ir labs, mums būs problēmas ar pieaugšanu pestīšanai. Citiem vārdiem, bez šādas sākotnējas mīlestības pieredzes, vai kādā vecumā tā notiktu, mēs nekad nepieaugam pestīšanai. Mēs varbūt samācamies visādas reliģiskas vārdas, idejas un likumus un diezin ko vēl, bet garīgi joprojām paliekam kā zīdaiņi, kuri nespēj augt, jo neseņem tīro garīgo pienu. Šo vienkāršo pieredzi, ka Dievs ir labs. Mūs tā arī neviens nav uzlicis Dievam uz krūtīm. Un tāpēc visas mūsu runas par viņu līdz ar to ir tādas kā viltu ziņas. Jo mums iztrūks paša galvenā šīs autentiskās un tiešās mīlestības pieredzes. Šī svētdiena, kuras nosaukums ir kā nu pat piedzimuši bērni, mums atgādina, ka necik tālu neesam tikuši. Mēs visi esam izdarījuši lielisku darbu gavēņu laikā. Mēs esam centušies, esam mēģinājuši. Taču paša spēkiem mēs varam tikt tikai līdz zināmam punktam. Un varbūt arī tur svēpjās kāda providence, ka labāk ir nosvaigt gavēņu laiku nevis ar žilbinošu uzvaru, bet varbūt ar kaunpilnu izgāšanos, jo šī izgāšanās mūs māca vairāk nekā viss mūsu uzvars. Tās ir svētīgas izgāšanās, un ja mēs nemēģinām pēc tam kaut kā sevi uzpodrināt un veistīt, ka viss jau tik traki nebija un bija pavisam citādāk, tad varam šajā izgāšanā piedzīvot lielu svētību, atjaunošanās un dziedināšanas iespēju, jo mēs nevaram paši sevi atpestīt.
Mums visiem ir kāda āža kāju, no tās mēs neviens paša spēkiem vaļā netiekam un būt aplam to noliekt. Lieldienu laika pirmā svētdiena mums vēstī ir sācies īpašas tuvības laiks ar augšām celto. Mums ir dotas 7 nedēļas ar. Mēs esam kā jaundzimuši bērni, kas uzlikti augšām celtajam uz krūtīm. Mēs esam piedzimuši kādā nepazīstamā, svešā, nezināmā pasaulē, kuras vārds ir augšām celšanās. Mēs esam pārgājuši no tumsas gaismā. Lieldienas vēstī par šo brīnumaino pārmaiņu. Mēs, kas domājām, ka dzīve beidzas ar nāvi, esam nonākuši pie neticamas pieredzes, kā ar nāvi īstā dzīve tikai sākas. Kā jaundzimuši bērni, kuri ir piedzīvojuši, ka piedzimšana nav viņu vienīgi zināmās pasaules beigas, bet gan jaunas dzīves un pasaules sākums. Nāvi ir uzvarēta. Mēs domājām, ka mirstam un viss beidzas, bet mēs pilnīgi maldījāmies. Viss vēl tikai sāks. Un redziet, šis viss ir tik neaptverams mums, kā nu pat piedzimušam bērnam šī pasaule. Mēs esam kā jaundzimuši bērni augšām celšanā. Mēs vēl tikpat kā neko neredzam. Viss ir ļoti miglains. Tur kustās kādi tēvi, mēs jūtam kādas vēja pūsmas, bet mēs nezinām, kas tas viss ir. Daudz vairāk par to mēs joprojām jūtam sevi, savas sāpes, savas bailes, bet mēs vēl nesaprotam tikpat kā neko. Mēs vēl nemaz neko nespējam saprast, jo mumsos vēl nav attīstījušās prasmes un spējas šajā augšām celšanās pasaulē orientēties. Iespējams, ka līdz piedzimšanai mēs pat šo jauno pasauli noliedzām, kā noliedzam daudz kā tādu eksistenci un vērtību, ko neesam paši piedzīvojuši. Bet paši mēs bijām piedzīvojuši ļoti maz. Vienīgais, kas saista mūs ar augšām celšanos, pagaidām ir augšām celtais. Mēs esam uzlikti viņam uz krūtīm. Ir pirmā stunda pēc piedzimšanas. Un tāpēc mūsu lieldienu laika pirmais uzdevums ir uzticēties viņam. Saskaņot savu garu, sirdi, dzīves ārpusi, dzīves ķermeni tā, lai pēc šīm 7 nedēļām mēs varētu sagaidīt vasaras svētkus ar ticību jā. Kristus gars patiešām ir mans gars. Viņa sirds patiešām sit vienā ritmā ar manējo. Viņa miesa patiešām ir kā daļa no manējās. Jā, mēs esam viena miesa. Mēs ar viņu tiešām sākam kļūt par kaut ko vienu. Un es gribu tikai sacīt, ka šis, jā, visnotaļ skaistos un tēlvainos vārdos ietērptais uzdevums ir daudz grūtāks nekā visi gavēņu laika uzdevumi kopā ņemot. Jo nav jau grūti atteikties uz kādu brīdi no tā, kas tev tuvs un pazīstams un ierasts, kāds paradums vai kā. Cikārt daudz grūtāk ir savienoties ar to, kas tev ir pavisam svešs, nepazīstams, nesaprotams un tāpēc varbūt pat biedējošs. Vai tas notiktu ar 7 nedēļām ir daudz par maz? Vai izveidotos veselīgas un jēgpilnas attiecības ar savu māti, citiem cilvēkiem un šo pasauli, bērnam nepietiek tikai ar stundu pēc piedzimšanas. Tur ir nepieciešams daudz ilgāks laiks un nekad jau nevar zināt, kā izdosies. Nu, varbūt tā arī neizdosies izaugt par vienu uz attiecībām, uz līdzjūtību, uz empātiju, atvērtu cilvēku. Varbūt, diemžēl, kādā dzīves brīdī ieraudzīsim, cik nenobrieduši esam, cik rūgtuma, aizvainojuma, skaudības un naida pret visiem, kas mums pāri nodarījuši, ejam cauri dzīvei, turpinot sēt to, kas iesēts mūsos. Varbūt tā arī neizdosies saskaņoties ar Kristus garu un cits gars ņems mūsos virsroku. To mēs nezinām. Bet katru gadu no jauna, lieldienu laiks, mums dod iespēju atkal sākt kā jaundzimušiem bērniem un atgūties uz augšām celtā krūtīm, piekļauties, pieskarties, ielikt savu pirkstu viņa brūcēs un roku sānos
un ļaut tavai dzīvei sekot augšām celtajam. Ļaut dzīvei doties augšām celšanā, sējot nevis nāvi un iznīcību, krustā sišanu un apsūdzību, bet gan to, ko Jēzus dveš šajā pasaulē. Mīlestības, miera, prieka, izturības, krietnuma, labestības, uzticamības, lēnprātības un savaldības garu. Jēzus dvesa savu garu, kā augļi varbūt ienāksies, tā pīstam vēl tikai vēlāk. Jo arī pavasarī viss nekļūst zaļš vienā mirklī. Mums būtu jāapzinās, ka mūsos ir vēl tik ļoti daudz, kā no tādiem jaundzimušiem bērniem. Mēs neesam nekādi eksperti Dieva valstības lietās. Augšām celšanās pasaulē mēs vēl esam kā bērni, kuriem ir stingri jāturās pie augšām celtā rokas, lai mēs neieveltos kādā grāvī. Mēs vēl neturamies stingri uz kājām un viegli krītam atpakaļ pasaulē, kurā valda pavisam citas vērtības, kur cilvēks cilvēkam vilks, kur valda ilūzija, kā ar vardarbību vai brutālu fizisku vai emocionālu spēku var izsināt kaut ko Dievam par godu. Lieldienu laiks ir, vai mēs stiprinātu savus garīgos locekļus, vai mēs uzņemtu tīro garīgo pienu, vai mēs apzinātos, ka esam vēl tikai bērni, vai mēs atrastu priekš sevis laiku tādām pieredzēm, kurās mēs piedzīvojam šo atdusēšanos uz augšām celtā Jēzus krūtīm. Jā, atrast sev laiku, vai būtu ar. Nevis vai no kaut kā vēl atteiktos, bet meklēt, kā varam būt ar. Jo atpestīta dzīve, Dieva valstība, ir dzīve nevis bez kaut kā, bet ar. Ar visu, ko Dievs ir radījis. Jo viss, kas ir, tas ir labs. Pat, ja mums šobrīd tā nešķiet. Māceklis Toms ļoti skaidri jūta savas vajadzības un ilgas. To, kas tam trūkst. Viņam nebija vajadzīga nec piederība citiem mācekļiem, nec viņu domas un viedokļi, nec viņu bailes un šaubas. Viņš gāja tieši pie augšām celtā. Kā mazs bērniņš viņš neko citu vēl neredzēja. Neko nenozīmēja tas, ko citi par Jēzu teica. Toms gribēja viņam pieskarties pats. Pieskarties pats. Jo augšām celšanās pasaule nav vārdu pasaule. Te mēs izcīnām savas lielās cīņas par vārdiem un esam gatavi vārdu dēļ viens otru iemīt zemē. Jaundzimušo nemierina vārdi. Viņam neko neizsaka vispareizākie vārdi. Bet viņu mierina, stiprina, iedvesmo, dod izaugsmas un attīstības impuls nevis vārda, bet tiešā pieredze. To Toms meklē. Viņš klīst viens pa Jeruzālemi un meklē. Nekam citam nav nozīmes. Un patiešām tas sākums arī ir tāds, ka nekam citam nav nozīmes. Viņš ir viens. Iesākumā viss ir neiztaisīts un tukšs. Jēzus ir miris. Nekam nav jēgas, viss ir pa galam. Un tomēr kaut kāds gars lidinās vēl pār ūdeņiem. Un kaut kas to. Un es domāju, ka šajā nedēļā starp lieldienām un to astoto dienu Toms piedzīvo šo radīšanu no tumsas, no nekā, no neziņas, no izmisuma. Un kad ir kaut kas pa šīm dienām radies, Toms ierodas pie mācekļiem. Kāds no tiem bija Jēzus noviedzis, kāds nodevis, kāds guvējis, kad bija jāpaliek nomodā un tā joprojām, taču augšām celtais nepiemin bijušo. Viņš saka, miers ar jums. Esiet mierā ar pagātni, ar savu dzīvi, ar sevi pašiem un neiet ar šo mieru visā pasaulē. Dodiet šo mieru citiem. Daudz saka, varbūt Toms nemaz Jēzum nepieskārās. Es nespēju tam noticēt. Es domāju, ka pieskārās gan. Un es pat domāju, ka tas bija ļoti cieši pieskāriens, varbūt pat apkampiens. Jo Toms ir pirmais, kurš no mācekļiem saka, mans kungs un mans dievs. Un tad es domāju, kā mēs kādreiz viss apgriežam kājām gaisā. Un par neticīgu saucam cilvēku, kurš pirmais no visiem mācekļiem nonāk pie šādas ticības. Taču, lai pie tās nonāktu, ir jāpiedzīvo kaut kas ļoti īpašs, jo vai vīģes koks nestu augļus, dārzniekam tas ir pa īstam jāapkampja.
Un es domāju, ka tieši šī tuvība ir tā, kas rada šo ticību. Ne tikai vārdi, bet patiesa pieredze. Toms pats to saka no sevis. Viņš nepiesvienas vairākumam, viņš neatkārto kādas patiesības. Viņš pats un šī pašpietiekamība, šis atšķirīgums, šis individuālisms ir tas, kas viņu padara tik simpātisku mūsu laikmetam. Viņā vairāk kā citos mācekļos ir kaut kas, kas mums var palīdzēt un iedrošināt mūsu ticības ceļos. Jo tajos arī mēs dažkārt jūtamies kā viena klīzdam pa pilsētu. Varbūt daudz kas no tā, ko domājam un jūtam, šķiet tik pazaudēts vai pat aprakts kaut kur. Bet ir tā sajūta, ko atnes lieldienas, ka to, kas ir patiesa dzīves, to nevar aprakt pavisam. Tas vienmēr izvauž gaismā. Tas vienmēr kā jebkura dzīvība laužas no iekšpus uz ārpus. Tā tas ir ar Toma liecību. Un būsim godīgi. Droši vien tikai tāds cilvēks, kurš patiešām piedzīvojis kaut ko neaptveramu labu, var spēt radīt kaut ko, kas nes labumu un augļus citiem. Jēzus mācekļi to piedzīvoja, un mēs to varam piedzīvot. Un šeit jau lieldienu laikā nemeklēt neko citu, kā tikai to, kā varam piedzīvot augšām celtā mīlestības pārpilno tuvumu. Novērsties no visas pasaules, lai raudzītos tikai vienā sejā un atrast šajā sejā visu pasauli. Āmen.